Vairumā gadījumu jaunietēm grūtniecība iestājās neplānoti. Sarunas par intīmajām attiecībām un grūtniecību sabiedrībā vēl joprojām ir liels tabū. Un nereti informācija par kontracepciju jaunietes uzzina internetā. Tomēr tā nevienmēr ir precīza. Šīs tēmas joprojām ir tādas, pa kurām labāk nerunāt, jo, ja mēs pa viņām runāsim, iespējams, atkal kāds uzbruks, sāksies lielie kašķi, un tādēļ labāk mēs to nerunājam. Un šeit ir vērts piezīmēt, ka Latvija ir viena no retajām valstīm Eiropas Savienībā, kura nekompensē kontracepciju. Katru gadu ap 400 bērnu piedzimst jaunietēm vecuma grupā no 18 līdz 19 gadiem. Lai arī meitenes ir pilngadīgas, tas ir vecums, kad vēl mācās vidusskolā. Taču stāvoklī paliek arī nepilngadīgas meitenes. Kā liecina SPKC dati, katru gadu aptuveni 100 jaunietes vecumā līdz 17 gadiem ir dzemdējušas bērnu. Augstākais rādītājs bijis 2019. Gadā, kad 145 gadījumos jaunās māmiņas bijušas nepilngadīgas. Aptuveni trešā daļa nepilngadīgo grūtniecību izvēlas pārtraukt. Šajā brīdī šajā situācijā man varbūt 16-gadīga pacienta, kurai ir bijuši 4 aborti, un es viņai nevaru iedot bezmaksas kontracepciju, jo valsts to neapmaksā. Es domāju, ka mēs esam bijuši diezgan negodīgi pret jauniešiem, jo par seksu ar viņiem mēs nerunājam. Kontracepciju mēs viņiem nepērkam. Un tajā brīdī, kad iestājas grūtniecība, mēs esam šokāti, dusmīgi, vainojam viņus, kauninam viņus. No šī gada valsts gan nodrošina kontracepciju meitenēm, kas pakļautas sociālās atstumtības riskam, bet ar to nepietiek. Ir svarīgi, lai kontracepcija kļūtu pieejama visām. Vēstulē valstī to lūdz nodrošināt sievietēm vismaz līdz 25 gadu vecumam. Mēs izrēķinājām, ka tas valstī varētu izmaksāt gadā, ja tiešām ir liels pieprasījums, ap 2 miljoniem, kas tomēr varētu novērst gan tos izdevumus, kas ir par grūtniecības pārtraukšanu, gan to sociālos izdevumus, kas ir vajadzīgi, lai atbalstītu šīs jaunās sievietes pēc tam. Vēstule nosūtīta Veselības ministrijai, Finanšu ministrijai, Labklājības ministrijai, kā arī Saimas sociālo un darba lietu komisijai. Aleksandra Straume, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.